šogad nav jāgaida, kas tikai nebūs. Kas lielais hokejs būs visā? Hokejs, futbols būs. Futbols mači būs. Zainas atkal celsies, noteikti tas jau. Jauni deputāti ņivēlēs. Klausies, ar šampaņieti nevar palūk kādam? Šampaņieti nav tik lūk. Kaut šampaņieti davu. Aļa pizzerija. Paskaties, kā piesarcis jaunieks. Vai dieviņas? Saskaties tos visās, jā. Paievikus redzi kāds. Vaidie. Būs interesants. Interesants gads būs. Pieklājīgi te ir, šausmīgi pieklājīgi. A ko tu pavasaru darīsi? Ko, pavasaru? Jā. Ot pavasaru es adīšu zeķes ziemai, kā saka, jā. Saka, ragavas taisīsi. Taisi ragavas ziemā, tā laivu taisi vasarā. Jā. Odzim tev, Vilda mīļā, mana sirds puķīte mīļā. Kā saka? Jā. Tā saka? Jā. Dzīve ir viena liela laimes spēle. Daži šajā laimes spēlē vinnē, daži zaudē. Jā. Jā. A mēs abas divas šodien paspēlējam ir... Ai! Vinnējām! Lai jums šajā dzīvē visiem tikai vinnējās! Un lai pirst līdz malām! Jā, jūsu kausi pilni! Jaunajā gadā veiksmi, veselību, saticību, daudz bērnus un naudas daudz! Nevar saprīt, tas no laimes pilni saprīt! Meitenes priekā, meitenes! Mana mīļā latviešu tautas daļa, meitenes, dāmas, neaizmirstiet mani nekad arī šajā 98. gadā. Priekā. Var dzert?